Aizeju uz Akropolu, skatos tavus tēvus filmē TikToku. Kad savāciet savu tēvu, pienāk sīkais, saka, paldies, ka pasauc, Pēter, es uz vienu brīdi aizgriežos, a viņš jau prom, hē? Es saku, jā, nav par ko, viņš saka, kā nav par ko? Es tev tikko pateicu par ko. Labi, labi, Neo Boomer, nomierinies. Viņš saka, es nenomierināšos un sāk nebūt mierīgs. Es saku, tev vajag zanīti? Viņš saka, jā, lūdzu. Paņem zanīti, atapos mierīgāks kā zīvis Maksimas zivju akvārijos.